Dienas laikā jau izskanējuši Riharda Dubras, Raimonda Tigula, Līgas Celmas un Pētera Vaska skaņdarbi, ko atskaņo orķestris Kremerata Baltika, koris Kamēr, Valsts akadēmiskais koris Latvija un citi. Komponists Pēteris Vasks uzskata, šis notikums ir Latvijas mūzikas lielākie svētki. Vasks arī bijis pirmais latviešu komponists, ko radiostacija atskaņojusi. Tas, kas ir šodien, tas ir kaut kas absolūti unikāls. Vispār līdz šim šīs radiostacijas vēsturē ir bijuši vēl tikai divas valstis, divu valstu komponisti, kur mūzika ir skanējusi 24 stundas, proti poļu mūzika un mūsu kaimiņa, ziemeļa kaimiņa somu mūziku. Mūsu mūzika principā klausās 16 miljoni liela auditorija. To viņi, tā ir viņu pasaules auditorija. Un ticēt man, tas ir milzīgs notikums, tie ir lieli svētki. Kolekciju 24 stundām Latviešu mūzikas radio Q2 satura veidotājiem palīdzēja veidot Amerikā dzīvojošo komponistu un diriģenta Dace Aperāna. Trīs kompaktdiskus ar mūslaiku komponējušiem komponistiem New York radiostacijai sagatavoja arī Latvijas radio klasika. Latvijas radio 3 arī sarunājās ar radiostacijas producentu Aleksu Hombrausu. Šīm 24 stundām jābūt pēc iespējas daudzveidīgām. Manuprāt, būtu negodīgi definēt Baltijas autoru mūzikas skanējumu. Labi zinu, ka klausītāji pieslēdzoties latviešu mūzikas maratonam jau būs apbruņojušies ar kādiem priekšstatiem vai stereotipiem par jūsu mūziku, bet mēs par savu uzdevumu uzskatām šos priekšstatus kliedēt. Starp jaunajiem komponistiem, kuru mūziku šodien klausās miljoniem cilvēku viņpus okeānu, ir arī Jākaps Jančevskis. Interesanti, ka viņš nezina, kuru no viņa skandarbiem translēs, bet arī viņš jūtas pagodināts piedalīties maratonā. Tie ir svētki ne tikai man un Pēterim Vaskam, bet es domāju arī visiem latviešu komponistiem un latviešu mūziķiem. Cilvēki dzird kaut ko savu ausī tīkam un tad viņi interesējās par to. Es pieļauju, ka tas varētu, kāpēc ne? Ka tas varētu nest kaut kādas jaunas iespējas, varbūt ne tikai latviešu komponistiem, bet arī latviešu kolektīviem. 24 stundu ilgo latviešu mūzikas maratonu vēlreiz varēs noklausīties šo sestdien 29. augustā. Madara Rudzīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.